Bet Latvijā neierasts skats pārsteidz vairākus autovadītājus tīnūžu apkārtnē vakar pēcpusdienā. Tikai dažu metru augstumā virs ceļa braucamās daļas lidoja militārais helikopters. Kā notikušo skaidro bruņotajos spēkos? Par to Ģirds Zvirbulis. Jānis, kā jau lielvārdietis, ir pieredzis ikdienā redzēt debesīs militāros lidaparātus. Bet vakar pēcpusdienā liels bija viņa pārsteigums ieraugot auto atpakaļ skata spogulī militāro helikopteru Black Hawk. Tas pirmais skats, ka es viņu spogulī ieraudzīju, un man likās, ka viņš man tūlīt tās pusam tā kā aizmuguri aizsirs, tas bija tā drusku tā kā biedējoši, bet nu, pēc tam, ka es sapratu, ka viņš jau tā kā aizbīdās uz malu un brauc pa šosejas tā kā, nu, labo pusi, tā kā vairāk nosnotās mašīnas, un tad jau, jā, tajā kļuva tīri interesanti. Tad viņš tā kā višku uz priekšu palidoja un turpināja lidot, nu, blakus šosejai ļoti zemā augstumā. Un izskatījās, ka mēģina nosēsties uz smagās mašīnas tenta jumta, nu tā kā uz tās pašas fūras. Panāca, ka pretī nāk vēl viena mašīna, tāda pati smagā. Tā kā, nu, no mūsu skatu punktu izskatījās, ka viņš ar tām savām tā kā ritiņiem vai sliedēm, kas viņam tur bija, mēģina tā kā aizcerst tās smagās mašīnas priekšu, bet, nu, atsev apmāns tāds. Kaut arī skats bijis neierasts, Jānis uzsver, helikopters nav viņam traucējis vadīt auto un satiksme noritējusi netraucēti. Bruņotajos spēkos skaidro, notikušais ir daļa no mācībām Latvian Wolf, kurās piedalās Latvijas un sabiedroto valstu gaisa spēki. Vakar mācību ietvaros īstenots zemā lidojuma uzdevums. Pēc scenārijiem mums bija plānots veikt teiksim, pretgaisa vienībām pēc iespējas ātrāku iedomātā pretinieka, gaisa pretinieka identificēšanu un iznīcināšanu. Un savukārt pretiniekam, kas ko tēlo sabiedroto helikopteru, lidot pēc iespējas zemāk, lai varētu, teiksim, nepamanītāki radariem, radaru sistēmām pietuvoties mūsu, teiksim, pozīcijām. Bruņoto spēku speciālisti izvērtēs, vai treniņu lidojuma laikā ievērotas visas drošības prasības un nav apdraudēti civiliedzīvotāji. Mācības turpināsies līdz 6. aprīlim, tādēļ vēl iespējami gan helikopteru, gan iznīcinātāju zemie pārlidojumi. Gaisa spēki aicina iedzīvotājus nesatraukties un arī izpratni izturēties pret notiekošo. Aktuālā informācija par mācībām tiek publicēta arī gaisa spēku sociālo tīklu kontos. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.